Šī diena atkal nesūs jaunumus Zeltūtas traģēdijas lietā. Policija un tiesa drošības līdzekļus piemērojas jau kopumā trim fiziskām personām. Divām firmām arestēta Manta, arhitektam Andrim Kalinkam noteikts aizdomās turmā status, policijas uzraudzību un aizliegums izbraukt no valsts. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Šeit Rīgas centrā stabilā šajā ēkā atrodas firma Kups, un tā ir tieši tā firma, kurā strādā arhitekts Andris Kalinka, kurš arī projektē gan Maksimas veikalu, gan arī tam piesaistīto dzīvojamo ēku. Pēc notikušās traģēdijas Kalinka uz izmeklēšanas laiku bija nolēmis apturēt sava sertifikāta darbību un nevienā projektā neiesaistījās. Viņu pašu biroja telpās nesastopam, bet gan tikai kādu personu, kura saka, ka birojā šodien neviens nestrādā. Tad, kad mums tiks sniegt kaut kāda informācija no vadības puses, tad mēs arī zināsim, kādu informāciju sniegt tālāk. To apstiprina arī kāds kaimiņu biroja darbinieks. Tā kā es nevaru, nestrādāju, kubo es nevaru, neko jums pateikt, es arī nezinu. Vēlāk advokāts telefoniski atzīst, ka jaunā ziņa esot tikko saņemta. Kad tas būs klienta interesēs, vai nāk vai nenāk par kādiem paziņojumiem, nu, to mēs izlemsim, tad acīm redzot to arī darīsim, bet šobrīd nekāda sīkā komentāra nebūs. Atšķirībā no abiem pārējiem Zolitūdas lieta apcietinātajiem būvinženiera Ivara Sērgeta un projekta būvekspertīzes veicēja Andra Gulbja, arhitektam Kalinkam ir noteikts maigāks drošības līdzeklis, policijas uzraudzība un aizliegums izbraukt no valsts. Pēc policijas teiktā var noprast, ka tas tādēļ, ka Kalinka pret notikušo traģēdiju ir izturējies atšķirīgi, un policija to ir novērtējusi. Būvprojekta vadītājiem ir piemērots ar brīvības atņemšanu nesaistīts drošības līdzeklis, un procesa virzītājs, izvērtējot šo personu un viņa attieksmi pret izmeklēšanu, attieksmi pret radītām sekām, izlēma viņam piemērot drošības līdzekli, nododot policijas kontrolē viens un aizliedzot izbraukt ārpus valsts. Esam guvuši apstiprinājumu, ka Kalinkas birojam Kups ir arestēta Manta, un Mantas arests ir vērsts arī pret būvinženierim Sergetam piedarošo projektēšanas biroju HND grupa. Advokāts uzskata, ka tas ir līdzvērtīgi uzņēmumu likvidācijai. Ja mēs skatāmies uz to, ka juridiskajai personai tiek faktiski arestēta visa manta, un tas ir spriedums bez tiesas. Jo ir, ja kuram saprātīgi domājušam cilvēkam, tomēr skaidrs, ka juridiska persona, kurai ir arestēta visa manta, nevar pastāvēt tālāk. Policija uzsver, ka diskusijās ar aizstāvību iesaistīties nevēlas. Viņi realizē savas tiesības aizstāvības, kā viņi realizē un kādu informāciju viņi pasniedz sabiedrībai, tas lai paliek viņu ziņā. Esot plānots, ka prokuratūrai lietu varētu nodot tuvākā 1-2 mēnešu laikā. Aizdomās turamie būs vēl, komentējot Maksimas upuru tuvinieku bāžas vai no soda neizvairīsies iespējams galvenie vainīgie, piemēram, Maksimas īpašnieki vai būvfirmas. Policija un ģenerālprokurors atbild tikai gaidiet turpmākos notikumus. Katrā ziņā par aizdomās turāmām personām un vēlāk pie krimināla atbildības tiks saukts visas personas, pa kurām tiks savākts pietiekoši pierādījumi, lai varētu pierādīt to, kad viņu darbībā vai bezdarbībā ir noziedzīgi nodarījuma sastāvs. Un nebūs nekāds šķirošana, bet arī netiks pieļauts viennozīmīgi pakļaušanās atsevišķu personas spiedienam vai vēlmei uzsākt kaut kādas krimināla procesuālas represijas pret cilvēkiem, kurus tiek pasludināts par piesaistītām vai kaut kādu darbību veikšanā, pa kuru nav nekā vairāk kā tukšu apgalvojumu. Gan ģenerālprokurors, gan policija skaidro, ka šobrīd vainīgos iespējams saukt pie atbildības tikai pēc Maksimas sabrukšanas brīdī spēkā bijušās krimināla likuma 239. Panta otrās daļas redakcijas, kas paredz, ka par celtņu, tiltu, ceļu pārvadu un citu būvju celtniecības normu vai noteikumu pārkāpšanu, ja tā rezultātā sabrukusi būve vai tās daļa, un ja tas izraisīs smagas sekas, soda ar brīvības atņemšanu uz laiku līdz 4 gadiem vai ar īslaicīgu brīvības atņemšanu vai ar piespiedu darbu vai ar naudas sodu. Tas nozīmē, ka arī tad, ja procesa laikā nāks klāt apsūdzības arī par citiem pantiem, 4 gadi tik un tā ir garākais termiņš, ko iespējams piespriest.
Jaunā likuma redakcija, kas tapusi vēlāk, tagad ir skarbāka. 8 gadu ieslodzījumā, bet tā nav izmantojama ar atpakaļējošu datumu. Odita Krenberga, Ivans Milovs, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.